Burātā aprindās Andreja Bula vārdu zina ik viens. Ja ir kāds, kuram teikt paldies par to, ka Latvijas vārds ticis pieminēts šajā gana ekskluzīvajā sporta un ceļošanas veidā, tad tas ir viņš. Latvijas Sailing Team dibinātājs, godalgām bagāts burātājs un cilvēks, kurš panācis, ka pasaules čempionāts burāšanā Eiropā tik ļoti populārajā platū klasē notiek tieši Rīgā. Nākotnes plāni ir vēl tālajošāki. Mums izteica komplimentus, un kad esot ļoti labi noorganizēts pasākums, šobrīd notiek pārunas par to, ka iespējams mēs varētu pretendēt uz ORC, Eiropas čempionāta rīkošanu no 2028. gadā. ORC klase tās ir vēl lielākas laivas, lielākas komandas, lielāka publicitāte un nozares attīstības iespējas, kā arī prasības pret atbilstošu infrastruktūru. Tā paredz veselu virkni pakalpojumu dažādu tehnisko risinājumu no enerģijas un dzeramā ūdens apgādes līdz dažādu servisu pieejamībai. Vienmēr sakot, jābūt izpildītiem veselai virknei mājas darbu. Tas arī šobrīd faktiski jāklubā notiek. Mēs tad ceļam administratīvu ēku. Ceram uz vēl kādu iespēju, teiksim, realizēt šo te piestātņu uzstādīšanas, papildus piestātņu uzstādīšanu, ja. Papildus esam jau faktiski iegādājušies dušu, tolešu konteineris patstāvīgas jāklubam, lai mēs varētu, tā teikt, pretendēt uz dažādu pasākumu rīkošanu. Andreja vadītais jaklubs tā nav vieta tikai burātāju pasākumiem. Te dažāda veida iemaņas var apgūt bērni un akadēmiskās airēšanas cienītāji. Te šobrīd tiek strādāts pie tā, lai šī vieta taptu par magnētu nevien sportistiem, bet arī tiem, kam pārvietošanās ar jahtu ir veids kā ceļot. Šajā brīdī burāšana no ekskluzīvu sporta veida pārvēršas par ienākumu avotu. Tieši tādēļ Rīgas brīvosta ir viena no tām organizācijām, kas piesaistot Eiropas Savienības finansējumu investē jahtu ostu attīstībā. Rīga jau pēc dabīgajiem parametriem un Rīgas osta ir piemērota šādas infrastruktūras attīstīšanai. Ja, un būtu absolūti neapdomīgi nepalīdzēt, lai šī infrastruktūra šeit veidojas. Ja mēs mēģinam iezīmēt Rīgu un Rīgas ostu kā vietu visā plašajā Skandināvijas vai Baltijas jūras reģionā, kā jahtošanai piemērotu. Ja. Protams, ekonomiskais vadmotīvs investīcijām jahtu ostā nav salīdzināms ar to, ko sniedz kravu pārvadājumi. Taču ieguldījumi šajā sfērā spēj sniegt arī daudz citu nemazāk svarīgu ieguvumu. Veidojot šo te jahtu infrastruktūru, ir vairāki elementi, kas ir svarīgi gan ostai, gan pilsētai, gan patiesībā arī valstī. Ja? Tātad viens ir sporta sacensības, ja? Tātad veselīgs, zaišs dzīvesveids. Tā ir jauniešu un bērnu iesaiste patiesībā pievēršana jahtošanai, varbūt iespējams kādreiz arī kuģniecībai. Ja? Otrs ir tad, kad mums ir izveidota šī te infrastruktūra, saprotam, ka starptautiski šīs jahtošanas vai ceļošana ar jahtām ir ļoti, ļoti svarīgs arī tūrisma elements. Un tajā brīdī, kad mums ir pietiekuši spēcīga infrastruktūra, mums te veidojas arī paralēlie biznesi. Tās ir apkopes, tās ir ēdināšanas, tās ir remonti un visādas šāda veida aktivitātes. Pat nerēķinot investīciju atdevi ilgtermiņā Austrumbaltijas jahtu ostu, pilnveidošanas projekts jau zināmā veidā baro ekonomiku. Jauno jahtu piestātņu pontonu tiek ražot pēc somu tehnoloģijas, taču to betonu elementus izgatavo Latvijas uzņēmumi. Tad mēs šo te visu Latvijā spēja realizēt un ļoti kvalitatīvi. Vēl jāpiebilst, ka jahtu ostu tīkla pilnveidošanas projekta ietvaros baltais sports kļūs draudzīgāks arī cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Es domāju, ka mēs būsim vienīgais jahtklubs Gāles pilsētā. Es nezinu, periferijā varbūt kādā citā jahtklubā arī, bet mums būs iespēja, tā teikt, nodrošināt uz visām laipām, būs iespēja nokļūt ar ratiņkrēsliem. Jau šovasar Andreja Bula vadītā osta būs spējīga uzņemt vairāk jahtu, sniedzot ieguldījumu Rīgas turisma nozares attīstībā un vairojot izredzes rīkot šeit starptautiskus burāšanas sporta pasākumus.